Lielā talka šodien ritēja 1139. Vietās un noteikti šīs dienas laikā Latvija ir kļūsi mazliet tīrāka. 16. Reizi vides sakopšanā un arī labiekārtošanā iesaistījās tūkstošiem talcinieku. Mangaļsalā kopā ar valsts prezidentu strādāja 22 vēstniecību diplomāti, bet vēl vienā no talkas vietām talcinieki palīdzēja Baložos. Tur savulaik kūdras pārvadāšanai paredzētā šausliežu dzelzceļa sliedes atjauno entuziasti. No 28 km garās dzelzceļa līnijas pāri palikuši vien 2,5. Par to Madara Līcīte. Klaudze Āmora un Urbji. Dzelzceļa entuziasti kopā ar palīgiem šodien remontē sliežu ceļu, attīra stigu un lasa atkritumus. Dzelzceļš šeit sāka darbu 1948. Gadā, lai no kūdras laukiem vestu kūdras fabriku. Mānīšu draugiem izdevies pasargāt dzelzceļu no nojaukšanas un pulcēt palīgus tā atjaunošanai. Saremontēts 1 km sliežu ceļu, un, lai brauciens būtu garāks, darbi jāturpina. Ja mēs skatāmies, kā dzelzceļi tapa, ļoti daudz kas tika darīts ar roku darbu. Var teikt, ka mēs pēc autentiskām tehnoloģijām vēl joprojām strādājam. Protams, ir mūsu entuziasti, kas zina, kā vajag. Mānīšu draugu ar entuziasti, kas bez samaksas atjauno šaursliešu dzelzceļu. Viņa vidū ir Artūrs, vilciena mašīnists, kurš ikdienā pārvadā pasažierus elektrovilcienā, bet brīvajā laikā darbojas kopā ar domu biedriem. Tā ir dzīve kustībā. Tā nav tāda rutīnas sēdēšana. Principā kaut vai viens un tas pats virziens. Tie ir jauni dabas skati, saulēkti, saulrieti, cilvēki. Čaklajiem talciniekiem palīgi atnākuši jaunie džudisti, kuri saka, šodien esot ārā treniņi. Var pastrādāt ne tikai, kā saka, par naudu, jo diemžēl mūsdienu bērni uzskata, ka ja viņi kaut ko ir izdarījuši, tad vajag par to samaksu. Bet tas ir tāds brīvprātīgais darbs, tas ir pirmkārt, otrkārt, tas ir labā laika, saulītē spīt, pavādīt foršu laiku. Mēs kopā atbraucām te, lai sakārtotu te un pēc tam ēst. Nav pārāk grūti, tur zari jānesā. Un vienkārši jāžēģē koki noši. Tas viss nav īsti grūts. Kā es liekas, ka šis aizstāja treniņu zālē? Jā. Jā. Daudz foršāks ir. Mānīšu draugi cer uz cilvēku atsaucību, jo sadarbībā ar Ziedot LV sākuši ziedojumu vākšanu lokomotīvas ar ģeneratoru iegādēja Kaivaronas pilsētāju Ukrainā un tās 78 km garajam šaursliežu dzelzceļam, pa kur ikdienā ved bēgļu ceļi no austrumiem un dienvidiem, lai vēlāk pārsēstos cilvēki tālsatiksmes vilcienos. Madara Līcīte, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.